Dr. Roska ārstē nevien slimības, bet arī cilvēka prātu. Laipna, iejūtīga, allaž iedziļinās problēmās. Ja nepieciešams, var būt arī stingra, bet pāri visam iejūtīga. Kā ik gadu, arī šogad jau 16. Reizi norisinājās pasākums Gada balva medicīnā 2022. Šogad goda ģimenes ārstes 2022 titulu ieguva ogrēniete ārste Dace Roska, kura savam darbam veltījusi jau 23 gadus. Šobrīd viņas praksē reģistrēti vairāk nekā 2200 pacientu. Dace Roska atzīst, ka būt par ārsti ir viņas dzīvesveids. Ļoti liels paldies pacientiem, kas ir uzrakstījuši, kas ir teikuši labus vārdus, gan rakstot, gan arī pēc tam jau pēc tās balvas saņemšanas. Mums puķis ir katru dienu. Ir pacienti nākuši gan ar ziediem, gan vienkārši ar labiem vārdiem pateikt paldies. Un tas ir ļoti patīkami. Pirmais bija ļoti liels pārsteigums. Es nebiju nelasījusi, nezināju, ka kaut kas vispār tāds notiek. Un tad, kad man atnāca e-pests, tad es tā pirmo reizi izlasīju. Domāju, nē, kaut kāda kļūda laikam. Tad lasīju tā nopietnāk un maziņa teicu, būs jābrauc. Ģimenes ārste Dace Roska atklāja, ka viņa vienmēr ir zinājusi, ka būs ārste. Tajā laikā, kad es mācījos Ogres skolā, tad bija iespēja izvēlēties, mācīties braukt ar mašīnu, ar smago mašīnu, iegūt autovadītāju apliecību, iet jauno mediķu pulciņā vai mācīties malēsku pavāru. Tad tās braukšana ar auto man neuzrunājas, un es nemūžam pie stūras nesēdēšu. Un tā mēs vairākas meitenes un viens puises aizgājām uz jauno mediķu pulciņu. Mediķu pulciņā ārsti mācījās teoriju par dažādām lietām, kas ir neatņemams sastāvdaļas ārsta ikdienā, piemēram, par pārsiešanu un injekcijām. Tāpat Roska kādu laiku strādāja slimnīcā par sanitāro darbinieku, vēlāk bērnu nodaļā, kur baroja un vakcinēja bērnus. Tā tas ceļš. Sākās no grīdas mazgāšanas, no sienu mazgāšanas un beidzās jau 23. Gadu šeit. Dace Roska, līdz ko pabeidza rezidentūru, sāka strādāt savā ģimenes ārstes praksē, kas pastāv jau 23 gadus. No vairāk nekā 2000 pacientiem, kas reģistrēti viņas praksē, ir arī tādi, kuri bijuši uzticīgi dakterei jau no pašiem viņas profesionālās darbības pirmsākumiem. Pagājušu nedēļu arī bija viens kungs, viņš saka, dakteri, jūs atceraties mūsu pirmo vizīti? Nu, es tā neatceros, bet pašķirot kartiņus atceros, jā, tur, kad man vēl ir ieraksts ļoti glītā rokrakstā, un viņš ir atnesis kartiņu ar ierakstu. Paldies dakterei par šiem kopīgiem 22 gadiem, jo tas ir ļoti patīkami. Neskatoties uz to, ka pati Dace Roska atzīst, ka viņa ir viena no stingrākajām ārstēm, tomēr pacienti viņai uzticās. Man vakardien atnāca viena kundze gados, viņa 80 pāri gadu, viņa ienāk kabinetā ar kaudzīti papīriem, un viņa saka, viss, es nekur neiešu, es neko nedarīšu, es vairs neko negribu, es esmu piekusus, un tagad es saku, kā, nu, tagad gulēsim un gaidīsim. Es saku, tas nedaru, un tad es tā kā, nu, tad es esmu diezgan skarba. Un promējot, viņa man pateica paldies, kad es sadzirdēju, un jā, psiholoģiski viņai palīdzēs. Mēs zinām par meiteņu sirdslietām, par kaut kādām problēmām, tīri sadzīviskās ģimenē, par vecu cilvēku vientulību, par to, ka bērni ir ārzemēs un viņi ir vieni. Nu jā, mēs dažreiz esam psihoterapeiti, kuri zina vairāk nekā tikai to, kas klātos zināt par pacientu veselību. Kā lielāko pārbaudījumu savā profesijā ārste min? Saglabāt empātiju. Ne visi pacienti ir, ne visu viedokļiem varbūt es piekrītu, un ne ar visiem ir tik laba sadarbība. Saglabāt tādu profesionalitāti laikam, tad, kad mans cilvēciskais viedoklis nesakrīt ar pacienta viedokli un uzskatu. Nu, sadzirdēt pacientu. Gada balva medicīnā pasniegšana notiek jau kopš 2008. Gada, lai atbalstītu un godinātu speciālistus medicīnas nozarē.